Lai studētu, nav obligāti jābrauc uz Rīgu. Augstāko izglītību ir iespējams iegūt arī Talsos. Biznesa augstskolas Turība Talsu filiāli piedāvā iegūt pirmā līmeņa augstāko izglītību. Studējot filiālē, tu ne tikai varēsi ietaupīt naudu, mācīties pie pieredzes bagātiem pasniedzējiem un nozaru profesionāļiem, bet būsi savu māju un radinieku tuvumā. Talsu filiālē studijas notiek sestdienās. Tas nozīmē, ka studijas ir veiksmīgi apvienojamas ar darbu, nu, daļai arī ar ģimeni. Augstskolas filiāli piedāvā 4 studiju programmas – tiesību zinātnes, finanses un grāmatvedība, mārketings un tirdzniecība un viesmīlības servis. Talsu filiāles studentiem tiek piedāvāta iespēja piedalīties arī Erasmus apmaiņas programmās. Šo iespēju jau pavasarī veiksmīgi izmantoja vairāk studenti, piedaloties praksēs Ziemeļvalstīs un Lietuvā. Apgūstot pirmā līmeņa augstāko izglītību, filiāļu studentiem tiek piedāvāta iespēja turpināt studijas Rīgā, Turībā, jau trešajā kursā, un šo te iespēju ļoti veiksmīgi izmanto vairāki absolventi. Piesakoties studijām līdz 25. augustam, studijas maksa būs tikai 350 eiro semestrī. Sīkāku informāciju varat iegūt www.turība.lv. Pirmā līmeņa augstākās profesionālās izglītības studiju programmas – ātrākais ceļš uz intelektuālā darba tirgu.